Uz pēcspēles interesi aicinājis vienu no Celtnieks Rīgas komandas līderiem, Artūru Lazdiņu. Jāsāk ar to, ka jāapsveic ar uzvaru, ar iekļūšanu finālā. Pirmais jautājums ir, vai gaidīja vispār šādu rezultātu pēcspēles metiens? Vai tev varbūt mājas zāle palīdzēja vai nepalīdzēja Lūdzes gadījumā, kā tev liekas? Nu, Lūdzai bija ļoti liels atbalsts, pilnas tribīnas un jau bija iepriekš skaidrs, ka nebūs viegla spēle, kad nu, būs tāda punkts punktā. Tā kā gaidījām, jā, sīva spēle. Lielāko daļu spēles, varētu teikt, pat arī visu spēli, tevi sēdz individuāli. Vai jūs kaut kā bijāt speciāli gatavojušies uz to? Jā, pagājušo nedēļu mēs tāpat treniņos izspēlējām dažādas uzbrukumus, jo no iepriekšējās spēles jau Lūdzu nu, bija to pārņēmus. Tā kā bijām gatavojušies. Bijām gatavojušies arī, kad ņems divus spēlētājus, tā kā, kad Kasparu arī pieķers. Tā, kā, tā arī bija. Kaut kas sanāca. Kā gatavosties uz nākamo spēli, jo fināls jau nav aizies kalniem? Nu, tagad Dobela, cits droši vien, es domāju, kad varētu vinnēt Ogri šodien. Redzēs, kas būs finālā pretinieks, un tad jau atsevišķi gatavosimies. Vēl neesam, mēs katram pretiniekam, tā kā iepriekš, nu tikai nākamajam pretiniekam gatavojamies, tā kā tagad būs cits darbiņš.